90. pēc PSRS sabrukuma bija tā sauktie juku laiki. Un Latvijā, līdzīgi kā citviet postpadomi telpā, uzvaras gājiens bija dažāda veida mafiozām un krimināla noziedzīgām struktūrā. Vairs nav sveši jēdzieni, rekets, jumts, bandītisms. Šim Dobeles novads, kuru toreiz sauc pa Dobeles rajonu, protams, nebija izņēmums, bet gan arī šeit uzdarbojās mafioza struktūras. Provinces mafiozie grupējumi cenšas neatpalikt no galvaspilsētas paraugiem. Un pastāv nopietnas pamats, ieklausoties vecāka gada gājuma Dobeles un Dobeles novada iedzīvotāju viedokļos, izvirzīja teoriju, ka mūsdienu zaizemnieku novada vadība un it sevišķi par Škausku ģimeni 90. gados nodarbojās ar mafiozām aktivitātēm un praktiski bija Dobeles novada krimināli noziedzīgais kodols. Lai izprastu šo visu kriminālu noziedzīgo un mafiozo lietas būtību 90. Mums varbūt vajadzētu īsti ieskatīties YouTube kanālā Bald and Bankrupt. Pēdējā laikā šī kanāla galvenais varons tusē Lietuvā. Lietuvā tusējot, viņš ir sagājies ar 90. Gadu bandītiem. Ar šādiem 90. Gadu bandītiem viņš ir devies uz kādu samērā labu kebabnīcu, un tur viņš jokodams prasa, nu, cik kebabus jums mēnesī maksā kā reketu, kā izpiešanas naudu? We're here with a real gangster from the 1990s. This is Gibbon. He was one of the most famous criminals in Vilnius in the 1980s and 90s. And back in the day, if you wanted to open a cafe like this, you had to pay your roof, your krisha, to chaps like Gibbon. How much do you need to pay him per month now? What, how many kebabs he needs to give you per month? Un viņi tur mazliet pasmaido, paķķina, bet tad viņam atzīst, ka tie laiki ir mainījušies. Nav vairs 90. Un nekādus kebabus, tur kā drošības naudu neviens nemaksā, bet gan 90. Gados sazaktās vērtības un bagātības ir tikušas legalizētas. Of course, there was a lot of ex-criminals who got legalized their money, and they're still involved in politics, big business project, and that. But basically, it's gone. Criminal is gone. It's quite safe. It's Europe. It's all good. Protams, viņš ir Lietuvā, nevis Latvijā, un nevis Dobeles novadā, bet tas virziens katrā ziņā ir bijis līdzīgs arī mūsu pusē. Nevienā viena valdības sēdē arī premjeras teica, ka mūsu uzdevums ir melno biznesu pataisīt pa pelēko, a pelēko pa balto. Arī Dobeles novadā situācija kopš 90. Gadiem ir nomierinājusies. Un cilvēki, kuri tajā laikā nodarbojās ar ļoti agresīvu kriminālu noziedzību, ir kļuvuši rāmāki. Un savus sazaktos resursus ir legalizējuši. Līdzīgi kā slepkavības skaits ar izspiešanas samazinājās apmēram uz pusi, izrādījās, ka ierindas jeb mazais rekets sāk traucēt bijušajiem organizētās noziedzības līderiem, kuri legalizēja sev naudu pērkot nekustamos īpašumus, ieguldot lielveikalu būvniecībā jaunajos projektos un citur. Pirmatnējais pārdales laiks bija beidzies. Un šīs atsevišķas personas kļūst par pietiekuši ietekmīgām. Vai, teiksim, tā ir ekonomikas joma, tā ir ražošana, pieņemsim, tā ir finanšu joma un tā tālāk. Tā ir ietekme arī politiskajā sfērā.
viņu resursi ir tikuši investēti legālos biznesos. Un viņi mūsdienās izskatās kā normāli biznesmeni. Un šai vietā mums vajadzētu aizdomāties. Kuri cilvēki 90. Dobeles novadā kļuva strauji bagāti? Kuri cilvēki sistemātiski klusē par savas bagātības izcelsmi? Šai vietā viennozīmīgi ir jāmin Paškausku ģimeni. Paškauski nelabprāt runā par to, kā viņiem ir izdevies tik ļoti smagi izrauties priekšā visiem citiem. Un viņi slēpjas aiz vispārēja rakstura izteikumiem, kas liecina par to, ka tur ir apakšā kāda netīrāka patiesība. Jo Dobeles dzirnavnieks un Tērvetes alus nu dien ir lieli, pelnoši Dobeles novada uzņēmumi, kuri mūsdienās tiek kontrolēti no Paškauskiem. Cilvēki saka, ka 90. Viņi ir uzpirkuši privatizācijas certifikātus, lai iegūtu šos uzņēmumus, bet tie ir ļoti lieli uzņēmumi ar kaut kādiem padomju laika rubļu iekrājumiem. Uzpirkt gan privatizācijas certifikātu būtu visticamāk bijis ļoti, ļoti grūti. Pat ja Paškauski būtu bijuši sevišķi viltīgi un mānīgi, viņiem diez vai būtu izdevies atrast gana pensionāru, no kuriem izmānīt privatizācijas certifikātus. Viennozīmīgi viņiem bija piekļuva lieliem finanšu resursiem. Un šī piekļuva finanšu resursiem ir kaut kas, ko viņi sistemātiski cenšas noklusēt. Un nu jau sāk puzles gabaliņi saiet kopā. Tas naudas izcelsmes avots, lai sagrābtu Dobeles dzirnavnieku un Tērvetes alu, kā arī citas vērtības. Ļoti lielas lauksaimniecības zemes, tikai vienu piemēru minot, nāca no krimināla noziedzīga ceļa. Tieši vecāka gada gājuma Dobeles novada iedzīvotāji man stāstījuši, ka 90. Gados bijuši skarbi laiki, un policija toreiz ir braukājusi apkārt ar automātiem. Arī šeit Dobelē bija izspiešanas. Un tā nauda, kura no šīm izspiešanām ir tikusi iegūta, visticamāk nav pilnībā tikusi iztērēta vai nodzerta. Bet gan viņa būtiskā apjomā arī ir tikusi reinvestēta. Laiks, kad pie tevis varēja ierasties Skūtgaldus un teikt, es esmu tavs jumts, tie ir beigušies. Krimināli un puskrimināli bossi, tie, kas ir izdzīvojuši. Tagad ir solīdi biznesmeņi, kas apmeklē VIP pasākums kā VIP klienti. Un zaizemnieku vārds riskanēs samārā bieži saistībā ar mafiozām aktivitātēm 90. Cilvēki pat cenšoties uzslavēt zaizemnieku, saka, ka nu 90. Viņi bija mafiozi, krimināli noziedznieki, bet tagad viņi ir labojušies un ir godīgi un kārtīgi un legāli un tā tālāk. Šī, protams, ir teorija. Bet kā savādā jūs izskaidrosiet to, ka Paškauskiem ir izdevies sagrābt tik ļoti lielas vērtības, kā viņi faktiski bez īpašumiem iekāpa 90. Un izkāpa no 90. Ar milzīgām bagātībām, kontrolējot milzīgus un ļoti vērtīgus Dobeles novada uzņēmumus. Kā tas ir iespējams?
ļoti, ļoti iespējams, viņi ir legalizējuši naudu, kuru viņi ir iegūši ar mafiozām metodēm. Paldies, ka skatījāties!